Laikā, kad visa pasaule skaita dienas, cik ilgi jau Ukrainā ilgst karš, ar šausmām atzīmējot pirmo gadskārtu, Latvijas Mākslinieku Savienība apvienojas radošo cilvēku izjūtas un pasaules uztveri. Gadskārtējā vizuālās mākslas izstādē Rudens 2022 karš ilgst gadu. Eksponēta darba nosaukums Fantomi, un tas sastāv no diviem tēliem. Esmu radījusi divas figūras, jā, arī sagatavoju veidnes, kurās izlīmēju silikona ādas. Jā, ar to es gribēju norādīt uz cilvēka ciešanām, izmaiņām, kurām ir pakļauts cilvēka ķermenis noteiktajās situācijās. Un, protams, ka skatoties uz šo darbu, varēja sameklēt kaut kādas līdzības arī klasiskajā mākslā, vai tas būtu Michelangelo darbs, kur viņš ir attēlojis savu nodīrāto ādu, vai no Hieronima Bosa gleznas, jā, ar mocībām. Izstādē profesionāli meistaru darbiem līdzās redzams arī jauno mākslinieku sniegums. Kopumā aplūkojam vairāk kā 70 darbi dažādos mākslas veidos – glezniecība, grafika, tēlniecība, instalācijas, tekstilmāksla un objekti. Vienam ir tas tekstiņš, kas ir redzams arī uz banera, par to, ka vai var būt kaut kas tāds, kas var tikai būt, kad visas lietas ir pārējošas. Koks var būt, var nebūt, cilvēks var būt, var nebūt, vai eksistē kaut kas tāds, kas var tikai būt. Dalībnieku vidū ir arī ukraiņu mākslinieki, kas šobrīd dzīvo Latvijā. Kad atlidoju kārtējo reizi uz Latviju, vairs nevarēju atgriezties, jo reizes bija atcelts. Bija sākusies karadarbība. Mums bija liels stress, jo nebija līdzi nekādu mantu. Katram ukraiņam ir svarīgi cīnīties, kā var. Šajā gleznā ir alegorija. Redzam divus ezīšus, kas atbraukuši ar mazu čemodāniņu, kur paņemtas tikai dažas mantas. Viņi nes savu sirdi, kurā ir Ukraina, viņu dzimtene. Viss labais ir šeit. Gleznas saucas laimes meklējumos. Viņi cenšas atrast laimi, vienlaikus saglabāt to, ko mīl, pašu dārgāko. Rudens izstādē ielūkojās Anete Lesīte un Igors Tūns no Latvijas televīzijas.